Rastrelli ir ļoti labi izpratis kontrasta principu, gan attiecībā uz telpu apjomu, gan kolorītu, gan arī noskaņu. Un tāpēc šeit zelta zāles pompozējai greznībai precitā likts ir šie mazā porcelāna kabinetiņa vieglums un ļoti koķetā noskaņa. Amizanti pie tam, ka šī telpa pirmajā periodā bija paredzēta kā pils tualeta un pieejama no zāles priekštelpas, un pēc tam tika izveidot šī ļoti interesantā lieta – porcelāna kabinets. Jo porcelāna kabinets 18. Gadsimtā ir modas lieta un bieži to safieno ar otru modas kliedzienu, kas ir spoguļu kabinets. Un šeit arī ir gan konsolītes, kas nes porcelānu, gan arī divi spoguļu logi. Johans Mihails Grafs šeit izveidojas kaut ko ļoti skaistu, vieglu un harmonisku, un šeit ir 34 konsolītes, kas gan nav izveidotas, tās ir atlietas. Ir jāatgādina, ka visi ornamentālai veidojumi tika darināti no rokas brīvi, modelējot, bet konsoles, bērnu figūriņas un visas puķes tika atlietas un tad montētas attiecīgajā pagriezienā un veidā. Šajā telpā bija paveicies tajā ziņā, ka tā bija daudz mazāk par pārējām cietus visās lielajās likteņu pārvērtībās, un līdz Pirmajām pasaules karam arī šeit pat spoguļu logi bija savās vietās. Tā kā restaurācija nebija pārāk grūta, bet par lielu problēmu izvērsās šo konsoļu dekorēšanā attiecīgajām vāzēm. Jo, protams, ka konsoles bija domāts porcelāna kolekcijas izstādīšanai. Nu, mēs nekad neuzzināsim, kas īsti te bija izlikts hercoga laikā, bet varamā gadījuma tomēr tas vienmēr ir bijis tālu austram porcelāns, vai no Ķīnas vai Japānas izstrādājumu. Un mēs šeit samērā tā voluntāri izšķīramies, ka šeit būs Ķīnas porcelāns un pa visām lietām tā sauktā rozā ģimene. Rozā ģimene nozīmē tādu pamatā Eiropai domātu vāžu un dažādu izstrādājumu, porcelāna izstrādājumu grupu, ko sūtīja uz Eiropu un dekorēja ar pamatā rozā un sarkanām puķēm, īpaši iemīļots bija sarkans hrizantēmas, kam bija liels noiets, ja padomu laikā nopirkt vispār kādas kvalitatīvas 18. Gadsimta tālu austram porcelāna vāzes bija ārkārtīgi grūti, un īpaši grūti tajā ziņā, ka pat cik šīs konsoles ir simetriski, vismaz par divām kopā, tad bija jāatrod vāzes, kas ir pārvāzes. Tas bija pavisam sarežģīti, un mums nācās ķerties pat pie kopiju izgatavošanas pēc oriģināliem, un tikai tagad pašā pēdējā laikā noteikti tas skaistais process, ka mēs nomainām tas ar īstām 18. Gadsimta rozā ģimenes vāzēm, ko mēs iegādājamies starptautiskajās izsolēs.